Jānis Poruks, Ubagi gada tirgū. Īsi pēc pusdienas nozuda iz nabagu mājas šķībais Ješka. Citādi viņš mēdza gulēt caurām dienām vai arī sēdēt uz nabagu mājas sabrukušām trepēm, kūpinot veco nomelnējušo māzara pīpi un lūkoties laiski baltzaļajā birzē, kura viņam allaž šalca svētas augstas dabas dziesmas. Šķībais Ješka bija patukls, ļagans cilvēks, bet trieka viņam bija atņēmusi visai labajai pusei dzīvību. Viņš cienīja Bībeli un skaitīja svētas dziesmas, bet neskatoties uz to, viņš mīlēja neizsakāmi degvīnu. Stundu vēlāk nozuda arī Sisenis. Sisenis bija jocīgs nabaks. Kas viņam īsti kaitēja, nevarēja ne viņš, ne cits kāds pateikt. Bet varēja jau redzēt, ka cilvēkam vairāk nebija kā kauli un āda. Viņa rokas pastāvīgi drebēja, tā ka viņš ar karoti nekā nevarēja dabūt mutē. Tās vietā viņš lietoja mazu koka kubuliņu. Sisenis izskatījās pēc īsta putnu biedēkļa. Viņa deguns bija bezkaunīgi garš. Āda uz mazās pieres sačervelējusies un iedzeltani brūna, bet uz vaigu kauliem uzspīlēta un taukaini spīdoša. Sisenis bija slavens kā apriebējs, burvis un pareģotājs. Tāpēc viņam bija mantas vairāk, nekā nabagam drīkstēja piederēt. Un tāpēc viņu nāvīgi ienīdēja šķībais Ješka, kuram bija tikai viens krekls, ūzas ar 1000 ielāpiem, un veci svārku kankari. Siseņa garderobe nebija daudz greznāka, bet katrs zināja, ka viņš pie savas māsas, kura bija pirtniece, uzglabāja summiņu naudas. Kāpēc pagasta vecākais viņu reiz gribēja atcelt no nabaga goda, bet vēlāk to lika mierā, baidīdamies, ka Sisenis to neapbur. Un vēlā pēcpusdienā nozuda arī melnā Līzīte. Melnā Līzīte vēl neskaitījās par pilnu nabadzi. Viņa gāja vēl diezgan čagani, un tāpēc šad tad tā piepalīdzēja kaimiņos saimniecībā vai izgāja kādu reizi svētdienās ganos, kad lielajām meitām bija ganu diena.